Šī sestdiena vismaz daļai politiķu bija nopietna darba diena. Uz kongresu vērtēt paveikto, lemt par nākotni un vēlēt vadītājus pulcējās gan Latvijas zaļā partija, kas Saeimā strādā kā daļa no apvienotā saraksta, gan progresīvie. Latvijas zaļās partijas kongresā valdošais noskaņojums lēmums startēt vēlēšanās kopā apvienotajā sarakstā bijis pareizs un skeptiķu prognozes par partiju, tā teikt, sakaušanos nav piepildījušās. Vairāk no kongresa ziņo Madara Līcīte. Latvijas zaļā partija šodien pulcējās jau uz 33. Kongresu. Pēc pērn pieņemtā lēmuma iekļauties trīs partiju veidotajā apvienotajā sarakstā, apvienība ir otra lielākā koalīcijā un trešā lielākā frakcijas Saeimā. Mēs iedevām valdībai citu dinamiku. Un te nav pārmetums premjeram, Kariņam vai vienotībai. Tas ir normāli, ka ik pa laikam tev vajag kādu, kas mazliet uzmundrina, kas piedod uguni jautājumiem, kas parāda to, ko tu esi mazliet iemidzis, palaidis garām, vai tev īsti nav tajā brīdī risinājumi. Mēs kā jaudīgs papildspēks šobrīd esam ienākuši valdībā. Partijas doma šodien pauda atbalstu apvienotās sarakstas Saeimas frakcijas lēmumam valsts prezidenta amatam virzīt saraksta dibinātāju un uzņēmēju Uldi Pīlēnu. Viņš sot spēcīgs līderis, nelokams patriots, cilvēks, kurš iestājas arī par aizsardzības spēju stiprināšanu ciešā sadarbībā ar NATO. Uldim Pīlēnam ir skaidrs redzējums par to, kā veicināt tautsaimniecības uzplaukumu, reģionu attīstību un iedzīvotāju uzticēšanos valstī. Viņš ir gatavs strādāt, veltot spēkus Latvijas valsts un iedzīvotāju labklājībai. To, ka gaidāmās valsts prezidenta vēlēšanas būšot nopietnākais pārbaudījums koalīcijai, uzsvēra partijas priekšsēdētājs Edgars Stāvars. Lai gan citu interešu pārstāvi individuāli uzrunājot gandrīz katru no apvienotā saraksta deputātiem saistībā ar balsojumu prezidenta vēlēšanās, partija apvienības pārstāvi neplānojot atkāpties no sava kandidāta. Mēs solījām, ka virzīsim mūsuprāt labāko kandidātu, tādu, kurš godā tur, visas Latvijas, nevis tikai koalīcijas intereses. Tādu, kurš spēj parūpēties par tautas labklājību, nevis tikai koalīcijas stabilitāti. Tādu, kurš prasa kvalitāti no valdības darba kopumā un īpaši no tās vadītāja. Aizslēgtā balsojumā no diviem kandidātiem par partijas priekšsādātāju atkārtot tika ievēlēts Edgars Stāvars. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.